Re, viss ēters ir te! Pārliecinošs vairākums Latvijas iedzīvotāji 93% uzskata, ka sieviešu un vīriešu tiesībām ir jābūt vienlīdzīgām, tomēr nevienmēr darba un ikdienas dzīvē šī attieksme ir vienlīdzīga. Piemēram, daļā sabiedrības joprojām nepamatoti aizspriedumi valda pret sievietēm vadītājām, kas saistāmi ar diskrimināciju, piemēram, atalgojuma ziņā. Pētījumu jeb Baltijas iedzīvotāju dzimumu līdztiesības barometru pavisam nesen veikusi kompānija Novatore un turpmākajās minūtēs sarunāsimies ar tās līdzdibinātāju Dagniju Leiņu. Labrīt! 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 Jā, nu šis ir pirmais šāda veida pētījums par dzimumu līdztiesību Baltijā, kuru es saprotu turpmāk ir plānots veikt regulāri. Kādi tad ir tie pirmie būtiskākie secinājumi? Nu kā jau jūs minējāt, cipars 93. Un tas nav nekas pārsteidzošs. 93% Baltijas valsts iedzīvotāji saka, ka dzimuma līdztiesība tā ir ļoti svarīga vērtība. Bet tad, kad mēs jautājam, kāda ir reālā situācija, vai viņam liekas, ka reāli Latvijā un Baltijas valstīs pastāv dzimuma līdztiesība, tad tikai puse saka, ka tā tas arī ir. No vienas puses šie dati nav pārsteidzoši, bet, protams, satraucoši ir fakts, kad mēs uzdodam vai jūs jautājam, vai jūs reāli esat saskāršies ar dzimumu diskrimināciju, un tur ir skaitlis 37. 37% aptaujāto Latvijā, un līdzīgi arī Lietuvā un Igaunijā uzskata, ka ir saskāršies paši ar dzimumu diskrimināciju. Un tad interesanti, kas ir tās tēmas vai kas ir tās jomas. Un, jā, tas ir atalgojums. Tā ir darba izvēle karjera, un tas ir arī šis nevienlīdzīgais darba sadalījums mājās ģimenē. Un to arī apstiprina ne tikai šie pašu sieviešu novērojums, bet arī reālie skaitļi. Piemēram, skaitļi par situāciju Latvijā liecina, ka atalgojumā joprojām mums ir atšķirības dažādās nozarēs, bet tie var būt pat 15 līdz pat 30%. Eiropā mēs, diemžēl, esam viena no valstīm, kur šo negatīvo dinamiku. Bet paradoksāli šķiet, ka mums, it kā tā vērojot, ir pat sieviešu pārstāvniecība diezgan liela. Tādā, gan vadītāju līmenī, gan arī politikā, jā, nu redz, varbūt ar kaut kādām citām valstīm pat salīdzot. Jā, nu redz, mēs katrs dzīvojam savās burbuļos, un ir ļoti jauki, ja mēs dzīvojam tādā burbulī, kur mums liekas, ka apkārt viss ir kārtībā, bet atkal statistika nemelo, tad no Latvijas top 500 uzņēmumiem tikai 20% no valdes locekļiem ir sievietes. Un īstenībā pandēmijas laikā ir bijusi tendence tam samazināties. Pandēmija vispār ir bijis ļoti negatīvs faktors, kas ietekmē sieviešu aktivitāti, līdzdalību, līderību, īpaši biznesa ekonomikā, jo, protams, ka tas mājas sloks, milzīgais darba apjoms, tas ir radījis ļoti negatīvas sekas. Vai šis būs tāds atskaites punkts, pret kuru mērīt, es domāju, šī konkrēta aptauja, vai tomēr jūs varat jau drusku palūkoties arī uz pagātni un paskatīties to dinamiku, kā līdz šim punktam mums ir klājies? Jo es pieļauju, ka varbūt pirms gadiem 10, 15 šo visu mērot, un tā aina būtu tomēr vēl drūmāka krietni. Iespējams, bet mēs skatāmies uz priekšu, vairāk nekā uz atpakaļ, jo, protams, ka šos jautājumus ir šī ir tāda arī, protams, tādas vēsturiskās netaisnības tēma, un par to mēs varam ļoti daudz diskutēt, bet mēs Novatorē tomēr esam izvēlējušies šo modernas un progresīvas izaugsmes trajektoriju, un tomēr arī ne tikai Latvijā, Baltijā, bet Eiropā un arī pasaulē šobrīd ļoti daudz runā par sieviešu līderības jautājumiem, vai tas būtu biznesā un politikā. Arī politikā Latvijā vēl ir kur augt un trešdaļu sievietes parlamentā, pat mazāk šobrīd, vai arī ministru kabinetā, tomēr tas nomācošais mazākums, nozīmē, ka sievietes netiek iesaistītas ļoti būtisku lēmumu pieņemšanā. Un šī ir tēma, kas šobrīd ir aktuāla ne tikai mūsu valstīs, bet arī pasaulē. Jā. Tā kā tur ir ļoti daudz, ko vēl darīt. Ir viens emocionālais faktors, un ko arī pētījuma dati rāda, bet otrs, protams, ir tie fakti un skaitļi. Un tas, kur, protams, tas, kas šo bremzē, protams, tie stereotipi, un tie stereotipi vēl joprojām ir ļoti dzīvi. Stereotipi gan par sievietēm, ka sievietes ir sliktāks vadītājs, ka sievietēm ir vairāk jārūpējas par ģimeni, par mājām, bet arī otrādi, ka vīriešiem ir jābūt tiem, kas ir karjeristi, vīrieši ir tie, kam ir jānes mājās tas meža zvērs un jābūt tiem lielākiem pelnītājiem. Tā ir milzīgs slodze arī vīriešiem. Tā kā šo dzimumu līdztiesību mēs varam skatīties ne tikai no sieviešu, bet arī no vīriešu prizmas, un tas ir interesanti. Tur tā vēlme ir šo mainīt?
un teiksim, arī iespējas, ko jūs saredzat jā. No tiem arhetipiem gan arī izvērtīt. Jā, un tas, kas ir, protams, ka jāatzīst, ka stereotips mainīt ir ļoti grūti. Tas ir kaut kas, kas ir ļoti iesēdies mūsu apziņā, un arī šie pētījumi dati rāda, ka, nu, tā vecākā paaudze, jā, nu, tas ir sarežģīti. Bet tas, kas mūs iepriecina, tas, ka skatoties uz jauno paaudzi no 18 līdz 29 gadiem, tur principā nepastāv šis stereotipu jautājums vairs nepastāv. Un tas mūs iepriecina, tas mums liek būt cerīgiem, bet nu, daudz pētījumu rāda, ka ja mēs iesim tajā ātrumā kā tagad, tad tā dzimuma līdztiesības varētu būt tikai pēc 100 un vairāk gadiem. Mēs esam nepacietīgs, mēs gribam ātrāk, un tādēļ arī mēs gan rīkojam šo konferenci pēc mēneša Novatoras ietekmes summitu, Novatora Impact Summit šeit pat Rīgā, kur pulcēsies vairāk kā 400 biznesa sievieši un arī vīrieši, noteikti aicināt arī vīriešus apmeklēt šo pasākumu, un būs runātājs speaker no visas pasaules, vairāk kā 50 no 20 pasaules valstīm, divas dienas, pirmā diena startautiska konference pasaules līmeņa zināšanas, sievietes, kas ir bijušas ne tikai līderis biznesā, bet viena no lielajām tēmām, piemēram, šobrīd arī šodienas kontekstā svarīgi aktualizēt arī Ukraina, starptautiskie notikumi, kara zonas un protams, ka sievietes ir viens no lielākajām cietējām tieši šajos kara notikumos, un arī par to mēs runāsim. Mm-hmm. Mēs paralēli arī dažus datus redzam. Kopumā izskatās, ka diezgan līdzīgas tās tendences ir visām trīs Baltijas valstīm, bet tur, piemēram, bija tas viens jautājums par to, vai cilvēki vispār uzskata, ka ir iespējama pilnīga dzimuma līdztiesība. Es skatījos, tur Lietuvai bija 50%, uzskata, ka jā, Latvija pa vidam, un Igauņi visoptimistiskākie 76%. Jā. Kā mēs Latviju, jā, varbūt, teiksim, jums ir tas viss lielais datu apjoms, kā mēs izskatamies tiešām uz savā Baltijas fonā, salīdzinot ar kaimiņiem visos šajos jautājumos? Mēs izskatāmies ļoti līdzīgi. Es teiktu, ka principā atšķirība liela nav. Un jā, jūs pareizi minējāt, ka lietuvieši ir pesimistiskāki, igauņi ir optimistiskāki. Es domāju, ka mums arī vajadzētu būt optimistiskākiem, jo es uzskatu, ka optimisms arī virza progresu uz priekšu, un tā ir tā mūsu arī tā cerība un nodoms. Tiešām runāt šajās nākotnes optimisma kategorijās, ko mēs varam darīt, lai šo situāciju uzlabotu. Un tas, kas mums dod to optimismu, ka aizvien vairāk domā par šo jautājumu. Individuālā līmenī, protams, pašas sievietes. Te mēs varam runāt par viņu ambīcijām, pārliecību. Pašpārliecības jautājums ir ļoti svarīgs. Arī svarīgi, ka mēs atbalstām vienu otru. Piemēram, angļu valodā ir tāds jēdziens brotherhood, jeb latviski brālība. Sieviešu, latviešu valodā mums nav tāds vārds māsība, bet iespējams vajadzētu tādu ieviest arī, ka sievietes atbalsta sievietes. Bet, protams, arī sievietes nedrīkst skatīties visu laiku tikai spogulī un domāt, ko es vēl varētu labāk izdarīt un vairāk. Un tā, un kārtējies piektais maģistra grāds un neskaitāmi tālāk izglītības kursi. Un tā zemāka alga kā vīrieši šajā pozīcijā. Un jā. Tomēr tie videi arī tiem āriem struktūrāliem faktoriem arī jānostrādā. Un tāpēc mēs daudz runājam ar korporācijām, ar organizācijām, ieviest un palīdzēt ieviest dažādības stratēģijas, politikas, rekrutēšanas politikas, daudz apzinātāk skatīties no šajā atlases procesā, vai tiešām kādos posmos nav, nu, kaut tiešām šie stereotipi ir ļoti stipri. Arī atalgojums, pārskatīt atalgojumu. Arī sievietēm prasīt pašām, bet arī varbūt tām personāla daļas cilvēkiem arī, nu, arī proaktīvi un arī vadītājiem proaktīvi izrevidēt, ja kāda mums ir situācija. Nu, piemēram, tikko šogad burtiski vasarā Eiropas parlaments pieņēma direktīvu par to, ka 26. Gadā kotētajos uzņēmumos 35-40% valdēs vajadzēs būt sievietēm. Tātad mums ir vēl 2-3 gadi. Principā tas nozīmē, ka šis standarts kļūs par standartu arī visos citos uzņēmumos. Tā kā sāciet ar to, pārskatiet, vai jūsu uzņēmumos ir šāda proporcija. Varam uzdot jautājumu, vai tie 35 vai 40, kāpēc ne 50%. Mm-hmm. Bet šīs un citas iniciatīvas liek domāt, ka mēs ejam tādā tiešām pozitīva progresa virzienā. Ieguvē ir absolūti viss. Biznesā tas nozīmē, tā ir šī dažādība nozīmē inovācijas, vairāk idejas, investoru piesaisti. Tā saucamais win-win, jā, kā tā angliski sakot. Ieguvē visi, kā jūs sakāt. Ieguvē visi, jā. Tik tiešām novēlam, lai nav tie, galīgi nav tie 100 gadi jāgaida, kā jūs pieminējāt, kas pie pašreizajā tempa būtu nepieciešama dzimuma līdztiesības sasniegšanai. Paldies, ka izstāstījāt, parādījāt arī šos datus un noteikti nu, turam īkšķus, lai tā pārliecība vairojas gan sievietēs par sevi, gan vīriešos par to, ka tā ir līdztiesība, tiešām ir nozīme, lai visiem labāk. Paldies par sarunu. Paldies jums.
Sarunājamies. Atgādināsim vēlreiz, ka 23. 23. septembris ir, kad Rīgā notiks šis pirmā starptautiskā sieviešu konference ekonomiskai spēcināšanai Novatora Impact Summit. Jā, mēs sarunājamies ar uzņēmumu Novatori līdzdibinātāju Dagniju.